Atbildība par pilsētas vadību un mēra pienākumi nākamajā darba cēlienā jāuzņemas tiem politiskajiem spēkiem, kam ir lielākais deputātu skaits. Tā uzskata domē ievēlētie deputāti no Jaunās vienotības, Nacionālās apvienības un Latvijas reģiona apvienības un deputātu bloka Kods Rīgai. Minēto frakciju deputāti ir trešā daļa no domes deputātu kopskaita. Vairāk stāsta Madara Līcīte. Trīs frakciju pārstāvju ieskatā atbildība par pilsētas vadību un mēra pienākumu nākamajā darba cēlienā jāuzņems tiem politiskajiem spēkiem, kam kopumā lielākais deputātu skaits. Vienotībai, Nacionālajai apvienībai un Kodam Rīgai ir 20 deputātu vietas. Par konkrētu kandidatūru gan vēl neesot lemts. Mūsu vērtējumā domas vadītājiem būtu jānāk no trīs frakciju kopas, kas pārstāv trešdaļu deputātu balsu, ņemot vērā, ka jau kādas pārbīdes un jaunas pārunas par atbildības jomu maiņām ļoti paildzinās vienošanās procesu par domas vadību. Minētās trīs frakcijas aicina par progresīvos virzīt kandidātu Rīgas vicemēra amatam, kas pilsētas domē padziļinātu strādāt ar klimata neutralitātes, sociālā dialoga un mikromobilitātes jautājumiem. Par progresīviešiem piedāvājumam pagaidām atbalstu nepauž un netiek izslēgta iespēja virzīt gan mēra amata kandidātu, gan vicemēra amata kandidātu. Palika neatbildēts šajā arī kolēģu redzējumā par to, kāda būs šī tālākajā sadarbība. Ja paliek mērs, trīs vicemēri, nemainītas komitejas, tad nav skaidrības par to, kā mēs mazināsim lēņu valstības un karaļu valstis, kas tika iedibināts kā savu veida prakse. Trīs partiju pārstāvi ir pārliecināti, ka atbildības sfēru sadalījums esot jāsaklabā līdzšinējais. Līdz ar to faktiski tiek noraidīts par progresīvo iepriekš izteiktais piedāvājums ievēlēt mēru un vienu vicemēru, atsakoties no divu domes priekšsādātāju vietnieku amatiem. Ja partijām izdosies vienoties, balsojums par galvaspilsētas mēru ievēlēšanu varētu notikt 23. augusta domes sēdē. Madara Līcīte, Alavs Perševičs, Latvijas televīzija.